Re, viss ēters ir te! Un tātad klāt ir jaunākie reitingi augustā plānotajām Rīgas domas vēlēšanām. Par kurām partijām plāno balsot galvaspilsētas iedzīvotāji, to pēc LTV un LSM pasūtījuma skaidroja SKDS. Bet vispirms, cik Rīgas balsstiesīgo plāno doties uz ārkārtas pašvaldības vēlēšanām? Aptaujas dati liecina, ka vairāk nekā puse 55,3% noteikti dosies vēlēt. Drīzāk to darīs 27,2%. Visticamāk uz vēlēšanām nedosies 7,5% aptaujāto, bet noteikti vēlēšanas ignorēs gandrīz 5%. Bet kā sadalās to vēlētāju balss, kuri aptaujā teikuši, ka vēlēšanās piedalīsies, un arī šobrīd var pateikt, par kuru partiju balsos, ja vēlēšanas notiktu rīt. Vislielākais atbalsts Rīgas domas ārkārtas vēlēšanās šobrīd tiek solīts saskaņai par partiju balsot gatavi 33,2% aptaujāto 23,3% savu balsi atdotu attīstībai par un progresīvīgi kopīgajiem sarakstam. Trešajā vietā Nacionālās apvienības un Latvijas reģiona apvienības saraksts ar 8,6% atbalstu. Tālu neatpaliek jaunā vienotība ar 8,4%. Savukārt ZZS balsi sola 6,1% Rīgas vēlētāju. Ilgi Rīgā pie varas esošajai gods kalpot Rīgai 5,9% vēlētāju atbalsts. Jaunajai konservatīvajai partijai šobrīd aptaujā balsi gatavi atdot 5,7%. Latvijas Krievu Savienībai 5%, KPV LV 1,9%, bet alternatīvajiem 0,5%. Tomēr, vērtējot šos reitingus, ir jāatceras vēlēšana rezultāti vēl var krietni atšķirties, un to uzsver arī Arnis Kaktiņš no SKDS. Man šķiet būtiska lieta, vienmēr skatoties uz reitingiem, ir tas, ka reitingi tā nav īsti vēlēšanu rezultātu prognoze. Nu, vismaz mūsu gadījumā tas vienmēr ir stāsts par kaut kādām simpātijām nelielā pagātnes brīdī. Nu, jo visu laiku notiek kampaņa, mēs zinām, visu laiku notiek kaut kādi skandāli, partijas izdomā kaut kādus jaunus trikus, ražo kaut kādus reklāmas materiālus, un tas viss atstāja ietekmi uz sabiedrisko domu. Mēs zinām, ka ļoti daudz neizlēmušies savas galīgās izvēles izdara pēdējā brīdī, ņemot vērā to informatīvo fonu, kurš tobrīd ir aktuāls un dienas kārtībā. Un, protams, ka kāda aptauja, kas ir veikta mazlietiņa pagātnes brīdī, jau nekāda nevar aptvert tos notikumus, kas ir saistībā ar vēlēšanām notiks vēl nākotnē. Un te tiešām jāatgādina, kā aptauja veikta jūlijas sākumā, kad bija tikai dažas no partijām sākuši plašu pirmsvēlēšanu kampaņu. Kampaņu ietekme redzama arī starp partijām, kurām jūnijā salīdzinot ar māju reitingi pieauguši. Lielākais kāpums 6,7% punkti attīstībai par un progresīvī kopīgajiem sarakstam. Par gandrīz 3% punktiem pieaudz ZZS reitings. Abas šīs partijas sākuši visai aktīvu pirmsvēlēšanu kampaņu. Liels kāpums arī jaunajai vienotībai un alternatīvajiem. Bet divu mēnešu laikā nemainīgs ir palicis ilgus gadus pie Rīgas domas vadības stūras bijušajai gods kalpot Rīgai. Gan maijā, gan jūlijā šim politiskajam spēkam atbalstu sola 5,9% no izlēmušajiem vēlētājiem. Salīdzinot ar māju, vēlētāju atbalsts ir samazinājies piecām partijām, visvairāk par 4% punktiem JKP, par gandrīz 3% punktiem saskaņai, par aptuveni pusotru, gan Nacionālās apvienības un Latvijas reģiona apvienības kopējiem sarakstam, gan Latvijas Krievu Savienībai. Neliels kritums arī KPV LV. Tomēr jāceras daudz no šīm partijām brīdī, kad aptauja tika veikta, vēl nebija sākuši savas reklāmas kampaņas vai pat izziņojuši savus vēlēšanu sarakstus. Bet ko šā brīža reitinga sola nākamai Rīgas domai? Līdz šim Rīgas domai kopā startējuši un galvaspilsētu vadījuši saskaņa un gods kalpot Rīgai. Šajās vēlēšanās startēja atsevišķi. Un vismaz pēc šā mēneša reitinga datiem var reiknātais ar attiecīgi 33,2% un 5,9% vēlētāju atbalstu. Un visticamāk varam reiķināties, ka pēc ārkārtas vēlēšanām 29. augustā spēku samērs Rīgas domai mainīsies, kāda varētu izskatīties pēcvēlēšana matemātika un cik liela iespējamība, kā varas grožas saglabās saskaņu un gods kalpot Rīgai, to jautājām politologam Jānim Ikstenam un sociologam Arnim Kaktiņam.
pamatjautājums ir par to, kāda izskatīsies šī pēcvēlēšanu matemātika, respektīvi, cik daudz deputātu vietu būs saskaņai un cik lielā mērā saskaņa būs gatava sadarboties ar gods kalpot Rīgai, kas, manuprāt, ir tuvākie sabiedrotie. Protams, ja Rīgas domē liek ļūst Latvijas-Krievu savienība, nu, tad tur tās manevra iespējas ir jau drusku plašākas. Bet nu, citādi varētu gadīties, ka saskaņa paliek opozīcijā, un es domāju, būs arī zināms politiskais spiediens saskaņa atstāt opozīcijā. Jo, nu, tad kāpēc tad mēs tagad gājām uz tām ārkārtas vēlēšanām, viss taču bija tik slikti, un arī iedzīvotāju viedokļi šķiet norādām uz to, ka domas darbība netiek vērtēta neko augstu. Nu, tad taču vajag kaut kādas pārmaiņas. Nu, vismaz tas, kā tas izskatījās jūlijas sākumā, ka maz ticams ir tā iepriekšējo vēlēšanu iznākuma scenārija atkārtošanās, respektīvi, kad saskaņa, nu, un tagad jau atdalīsies, gods kalpot Rīgai, varētu divas dabūt tik daudz balsu, tik daudz deputātu mandātu, ka varētu atkārtoties iepriekšējais scenārijs un mums plus mīnus varētu pilsētā saglabāties vecā vara. Nu, vismaz šobrīd visas pazīmes liecina, ka iepriekšējiem varas turētājiem balsu deputātu vietu varētu būt pamaz, kas automātiski nozīmē, ka nu, pilsētā būs kāda visdrīzāk, būs kaut kāda jauna atšķirīga koalīcija. Savukārt, ja mēs skatāmies, kas tā varētu būt pa koalīcijām, tad nu, izskatās, ka tā visdrīzāk varētu būt ļoti, ļoti plaša koalīcija. Nu, ja vien saskaņai neizdodās piesaistīt kādu no šobrīd opozīcijā esošajām partijām, kas nu, vismaz man šķiet tā politiski skatoties ir maz ticams.